Otrdienās, pulksten 16.10, Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā. Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījuma saspēles vadītāja Lāsma Irša. Raidījuma atkārtojumu klausieties trešdienās, pulksten 11.10. Basketbola klubu Jēkabpils atbalsta Jēkabpils pilsētas pašvaldība, LZ Cargo, SIA Jēkabpils PMK, SIA Pata, SIA Miko, SIA Latgran, SIA Baltic Hotel Group un akciju sabiedrība LNK Industries. Labdien, Jēkabpils Radio 1 klausītāji un basketbola draugi! Ētrā raidījums Bumba grozā un kā jau ierasts runāsim par un ap basketbolu, īpašu uzmanību pievēršot basketbola klubam Jēkabpils. Un šodien uz sarunu esmu aicinājusi basketbola kluba Jēkabpils galveno treneri Igoru Miklinieku. Labdien, treneri! Mikrofons, jā, labdien, labdien! Un basketbolisti Jāni Pozņieku, es sveicināts, Jāni! Labdien! Kā šodien jūtaties? Kā treniņš no rīta, Jāni? Treniņš bija labs, garš. Bet tas, kas vajadzīgs, dod daudz metieniem priekš rītdienas spēles, plus vēl atkārtojam visas kombinācijas, visas mazās nianses pie katras kombinācijas, un tā, kā parasti, pirms spēlēm, kā mums ir. Kā ierasts raidījuma sākumā mazliet parunāsim par aizvadītajām spēlēm. Pagājušā nedēļa gan basketbola klubam Jēkabpils neveiksmīga, aizvadītas divas izbraukuma spēles, abās piedzīvoti zaudējumi. Ar 71-91 basketbola klubs Jēkabpils piekāpās basketbola klubam Liepāja Triobet, Triobet Baltijas basketbola līgas ietvaros, un arī izbraukumā Ogrē ar 69-81 atzina Ogre Kumo Tire komandas pārākumu. Šī pēdējā spēle notika Latvijas basketbola līgas ietvaros. Miglinieku kungs, kā varbūt pietrūka Liepājā, lai līdzvērtīgi cīnītos par uzvaru? Nu, pirmkārt, es gribu atvainoties faniem pagaidām, ka viņi neredz to spēli, ko viņi ir pelnījuši un ko viņi gaida no mums. Jā, ka mēs esam jau 2 gadi pēc kādas bronzas komandas, bet mēs esam tā saskārušies tādiem apstākļiem, ka nu, tāda apstākļa ir, ka mēs esam šobrīd tādā situācijā. Tā pirmā sliktākā situācija priekš mums bija tomēr Benzors Simons, jā, kas bija, nu, viņš nebija slikts cilvēks, bet tā nav profesija. Jā. Viņš galīgi neiederējās mums un nu, viņš ir diezgan ievies mums to sākumu, to psiholoģisko mēs notriecāmies tik zem, ja, kad nu, tagad mēs ar nomaiņu uz lietuviešiem, ar citu enerģiju, ja, un es esmu pārliecināts, ka droši varat nākt rīt uz spēli, mēs mājā, mēs cīnīsimies kā laus, ja, bet kad mēs esam lūši, ja, ja, bet būs ko skatīties, mēs tik un tā spēlēsim ātri, mēs uzvarēsim stiprās komandas, ja, mums ir vajadzīga tā pacietība, un pacietība vajadzīga tāpēc, ka tajā ir tie apstākļi, un tas, es atgriežos pie apstākļi tādi, ja, tas arī tas, kas mums pietrūk Liepājā, ja, tātad pirmkārt mums pietrūks, ko es reiķinos tomēr, ka tie 2 pirmā piesnieka spēlētāji, Miglinieks un Rutkauskas, ja, tas mums pietrūkst komanda kapteiņu pārliecība vēl, bet pilnīgi normāli, mēs zinām visi, ka viņš mums palīdzēs, ja, bet, nu, mēs esam visi cilvēki, ir cilvēciski, ja, mums ir kaut vai arī, nezinu, laika maiņa, ja, mums sāk sāpēt ceļi, ja, un vēl viskas, ja. Tā kā tas ir tā, ka tādā visā saiknē kopā ar to, ka mēs iesākām, nu kā varētu noteikt, pieļāvām kļūdu vai ko izvēlē, ja, ārzemnieki, bet kaut gan tas nav viegli. Tas piedāvājums, viss mums vajag pastiprinājumu. Nu, latvieši pietrūkst. Ja, mēs cik vien var gribējām atstāt tos, kas mums ir tie bronzas latvieši, ja, un paldies viņiem, ka viņi arī palīk un grib turpināt. Tas nav viegli aizstāvēt to godu, ja, jo tagad redziet, ka nu, tagad ir tas priedze, ja, kad viss apmēram redz, ka mēs kā trešie esam Latvijā, bet nu, šogad ir komandas kāds 7 ļoti spēcīgas, ja, un var noteikt kā 4, īpaši ar finansiālu budžetu, 4-5 ļoti daudz spēcīgāks par mums. Tā atgriežos pie tā visa un pie tā visa, un tā beigās es saku to, ka mēs pagaidām mēs atvainojamies, bet mēs mums liels paldies par to, kad fāni ir joprojām ir labākie Latvijā viennozīmīgi, jo tas viņu atbalsts ir tieši šī brīdī ļoti vajadzīgs, ja? Tā kā mēs arī gribam to viņu sadarbību un saprast tālāk un to atbalstu, lai viņi ir mums tas sestais spēlētājs, ja? Ir īpaši mājas spēlēs, ja? Un atgriežoties tātad jautājumu pašā sākumā Liepā, ja? Mums nav tie spēlētāji. Mēs esam izcitušies no ritma, ja. Mums īstenībā nevien brīdi vēl neesam nospēlējuši pilnā sastāvā. Tomēr arī, ja spēlē Liepā, ja tur vajadzētu vairāk spēlētājs, lai būtu tā rotācija, ja, bet mums jau pēc pirmā puslaika 4 bija 3 piezīmes. Es viņus pat nevaru, man vairs nebija spēlētāji. Man nebija ko lai, es lai tikai tos, kam nav piezīmes, jo tomēr viņus jāsaglabā uz otro puslaiku, ja gribam kaut ko vēl spēlēt, ja. Un Liepā jau arī turējāmies diezgan līdzīgi, bet tas basketbols ir tāds, tur tāds viena niansīte.
Ops, viņi nospēlēja, pazaudējām kaut ko to tur notik, ko mēs gribējām, ja tajā spēlē, ko mēs turējām to līdzīgo spēli. Un viņi pirms tā puslaika atrāvās un beigās tās 5 minūtes arī izšķīra visu spēli, jo pēc tam jau atkal bija salīdzinoši punkts punktā, ja tā spēle, bet vairāk atraisīja rokas liepainiekam, grūti bija viņus apstādināt. Un tur tāpēc tur prasās mums pilnais sastāvs. Un vēl kas mums tā rotācija, tā mums paša nespēlē, ja, tā mums arī, nu mums vajadzēja arī Jāni bišķiņ pietaupīt, viņš jau gatavs spēlēt. Ar temperatūrām un ar slimīm, arī viņš nospēlēja to vienu spēli, ļoti palīdzēja mums. Un ka pamainās arī tie cilvēki, spēlētāji, kas nav komandā, atkal pamainās, viens aiziet, turas atnāk. Un tomēr tā komanda ir atkal kaut kur, tomēr viņi ir no jauna, jāsaspēlējās. Ja? Ir tīpaši Tyleram, ja, un tā ir tie lietuvieši, viņam jāsajūt tie spēlētāji un otrādāk. Ja? Un tā rotācija, ka mēs pagaidām viens aiziet, viens atnāk, mums neļauj to sajust. Ja? Un mēs esam, nu, kā saka, sliktā nozīmē noķēruši tādu bišķiņ stresiņu, uztraukumu, jo visi baigi ir pozitīvi spēlētāji, ir cīņas un uzvaras griboši, ja? Un tas arī sadedzina pagaidām mūs, ka viņi pārāk, mēs gribam atlikt atpakaļ, ja? Tajā savā statusā un sākt uzvarēt kādas labas spēles, un vienkārši viens no momentiem mēs pārdagam. Fiziski mēs tā kā tikko ar Jāni runājam, viņš ļoti labi jūtās, viņš redz, ka vispārēji ļoti labi jūtamies, ja? Bet psiholoģiski tas ir mūsu tas brīdis, ka mums, es runāju, Rinalda šodien runāju, un mums ir palicis savākt galvas kopā, ja? un dabūt kādu skaistu uzvaru, bet nu, vieglākais ceļš būtu, ja mēs sagaidīsim visu spēlētājs reizē, tad izdarīt to. Tagad pagaidām mums atkal ir vēl jācīnās, ir tā, ka mums vēl esam ievainotais lūzis, ja, tāds uz trijām kājām. Jāni, tu arī spēlēji pret Liepāju, bija laukumā no tava skatu punkta. Kāda tev likās spēle, ko tu atceries? Nu, spēle bija līdzīga, un tā kā treneris arī teica, man liekas, ka viens no mūsu svarīgākajiem momentiem bija tā nesportiskā piezīme Rinaldam, ko iedeva. Bija mīnus viens vai neizšķirs tajā brīdī pirmā puslaika izskaņā. Un tad viņiem bija sanāca, mēs 4 sodamentienas, un vēl viņiem palika uzbrukums bumba. Un tas, man liekas, ka daudz ko deva tā. Bet, ja salīdzinām, pieņemsim to Liepājas spēli un Ogres spēli, manuprāt, mēs to Liepājas spēli labāk spēlējām nekā Ogres spēli. Vakardien mēs skatījāmies to video, un tā Ogres spēle īstenībā diezgan drausmīga video, ko mums parādīja treneri visu. Tā, nu, ja salīdzinām Liepājas spēlē, mēs spēlējām labāk. Liepājas spēlē mūsu bijušais lūsis Mikus Sokolovs salādējums ir diezgan trīnīšs, vai ne? Jā, viņš, kas ar viņu runāja, ka viņam tur ir diezgan labi iet un arī patīkot visu. Tā. Nē, spēlēja pret Liepāju, Dāvis lieliski nospēlēja. Viņam bija tā saucamā karstā roka, vai ne? Nu, bija malacis. Viņš treners viņu uzlaida laukumā, un man liekas, ka viņam tā aizgāja tik labi, ka viņš iemeta uz vējām pirmo metienu, ko viņš met, man liekas. Un tad viņš tāds ir ļoti emocionāls spēlētājs un enerģisks tur ņemās visu laiku. Un iemeta, un pēc tam vēl iemeta, un pēc tam viņam vispār viņš tik pārliecinoši, tik labi jutās, tā kā zivs ūdenī varētu teikt. Jā, man šķiet, ka pat līdz kaut kādai trešajai ceturtdaļai viņš pa 100% precizitāti viņam bija. Beigās, man liekas, ka viņš varētu būt, jā, es nezinu. 4 no 6 trīnīšiem. Jā, 4 no 6 bija beigās. Ļoti labs rezultāts Dāvim. Jo klubs kļūst vecāks, jo biežāk gadās tā, kad daudz spēlētāji, kas bijuši iepriekš kluba sastāvā, tagad ir pretinieku vidū. Kā tev, Jāni, ir spēlēt pret iepriekšējiem cīņu biedriem laukumā. Tagad pret Miku, pirms tam arī pret Andreju Šeļakovu, un tūlīt būs Jūrma, būs pat Edgars Selmaker. Spēlēt ir vieglāk pret viņiem, jo es esmu viņiem spēlējis vienā komandā, dienā viņiem trenējies, es zinu viņus vājās puses un tā. Tāpēc liekas vieglāk. Bet emocionāli? Kādu uzsist sodiņu vai kaut kā pagrūstīt? Tas ir vienmēr patīkami uzsist kaut kādu. Tā, esmu svaigi mazliet, bet nu tā, nerūpji. Nedaudz varbūt pastāstīšu, tā kā Liepāja bija Baltijas basketbola līgas spēle, nedaudz pastāstīšu par situāciju B grupā. Mūsu pretinieks Liepāja lieliski uzsākusi Baltijas līgas sezonu, tāpat arī Latvijas līgas sezonu. Baltijas līgā grupā viņiem šobrīd pirmā vieta, 4 uzvaras 4 spēlēs, savukārt Jēkabpilī 1 uzvara pa 3 zaudējumiem, pagaidām 4. Vieta grupā. Savukārt pēc zaudējuma Ogrei Latvijas basketbola līgā šobrīd mums ir tāda pati uzvarēto zaudēto spēļu attiecība kā Ogrei Kumo, tā ir komandai basketbola klubam
Jelgava, un tātad mums trijām komandām ir pat 3 uzvarām un 4 zaudējumiem. Bet atkal atgriežamies pie Triobeta Baltijas basketbola līgas, jo rītdien, trešdien, 11. novembrī, Jēkabpils sporta namā, pulksten 18.30 notiks spēle pret Ārņa Vecpagara trenēto Jūrmalu Fēniksu komandu. Baltijas līgā gan Jūrmalai, gan Jēkabpilī līdzīgas situācijas, abām divām pa vienai uzvarai un 3 zaudējumiem, tā kā rītdien droši vien ir gaidāma diezgan līdzīga cīņa. Kā jūs vērtējat pretinieku? Igor. Es atkal gribu visu laiku atgriezties atpakaļ tam, jo mēs aizbraucām, mēs dabūjām to papildinājumu ar lietuviešiem un emocionāli aizbraucām uz Igauniju un viņš bija tādā īstā brīdī, jo tomēr, ka brauciens mēs paliekam pa nakti viesnīcā, kopējas vakariņas brokas, nu, spēlētāji var pakomunicēt vairāk un tā, un mēs nospējām ļoti labu spēli pret TTU. Jūs redzat, cik grūti ir visiem, kas tur aizbrauc lietuviešiem, kas ir trešo komandu Vitautas, ja? Viņi vienkārši ar vienu punktu un ar četru punktu izmok uzvars, ja? Bet Lietuva viņi ir problēma priekš Žalgiri un Lietuvas Rītis, ja. Nu tad viennozīmīgi visi jau to zina. Man lietuvieši teica arī, viņi saka, ja treneri slikti trenē treniņā, tad viņus nosauc pa igauņiem, ja. Jo nu viņiem ir tā iegājas, ka vienkārši viņi bez sirdsapziņas pārmetumiem vienkārši pietiesā un visi to zina un smaidoši. Un mēs ar visu to aizbraucam ar 20 punktiem uzvarējam to TTU, kur viņi vilka viņus aiz ausiem, bet nu komanda nospēlē ļoti labi emocionāli un aizbraucam uz Rakveri. Akal aiz ausiem viņas vilka visu, un mēs nedaudz salu, mēs būtu to uzvarējuši to vēl vienu spēli, mēs būtu akal tādā, nu, normālā, tas, kas mums vajadzīgs, psiholoģiskā stāvoklī, jā, tādā, un viennozīmīgi, es uzskatu, mēs esam spēcīgā par to Rakveri, un mēs viņus gaidām mājās šeit, lai viņi atbrauc šeit, un to revanšu, bet pa Baltijas līgu runājot, un vispār priekš mūsu komandas tik svarīgi bija to, kad nu, lai tie tiesneši tur nepietiesāja to spēli, nedot mums līdzību un dot mums to iespēju uzvarēt to Rakveri, ja? Ar divām uzvarām atbraukt visu pārliecību, kas vajadzīga mūsu komandai, ja? Nu tā kā un tajā brīdī mums atkal atmet atpakaļ. Un ir daudz akal tomēr. Vienalga beigās viss aizmirstās, notiesāja, nenotiesāja, neizdarīja. Tabulā ir rezultāts iekšā, ja tev ir zaudējums, tu esi atbrauc. Ja? Nu tā, lai pateiktu, ka es vienkārši nedzīvoju, ja, tad Vitautas treneris tas vienkārši veda komandu prom. Ja, šeškus, ja, viņš veda prom vienkārši, bet tā viņu komandas spēlētāji pierunāja, ka nu nevajag, bet viņi izdzina ārā. Ja, nu, kā tā treneri, viņš nenoturējās tur psiholoģiski to. Nu, es ar komisāram vienbrīd pateicu, nu tā, ka diezgan pateicu tā, ka nu ko jūs te dariet, bet tā zolīda un pieminēja kaut kādu, nu labi neteikšu, ko es pieminēju, bet tas viss bija zolīda. Un te viņš tādām acīm jau skatās, un, nu kāpēc jūs tā mums sagasaka, nu tāpēc es saku tā, ka nu tas jau ir pat traki, ja. Nu lūk, un šeit te basketbols BBL līga arī, nu mēs kaut vai katru uzvaru mums šobrīd, viņi tā ir mūsu emocijas, kaut kāda vieta tabulā, kaut kāda pārliecība, ja, un kā mums uz to jāstrādā, un šī brīdī tā ir spēle Jūrmala, ja, ka mēs varam dabūt tā kā emocionālāk, ja, emocionālāk, kas mums ir daudz vairāk, jo mēs metamies tā augšā lejā kaut kur arī pat spēles laikā, mēs vienbrīd tādu epizodu nododam viska kārtībā, nu, un akal lejā, nu, ja es atceraties spēle Baroni, ja, arī viss stress un pirmais puslaiks un vienkārši paši neko nevaram iemest, ja, aizgājam nomierinājāmies otrā puslaikā un parādījām to, ko kā skatītājiem patīk viss. Akal bijām augšā tajā otrā puslaikā. Nākušā dienā pēc 2 dienu Rutkauskas dabūja traumu, ja, treniņā vienkārši uz līdzenes vietas, ne no kā, ja. Un viņš ir ārā, mēs sākām emocionāli bišķiņ noslīkstam, no, jo mēs esam tāda komanda, ka mums katrs spēlētājs svarīgs. Tā kā pateic, arī mums vajadzīgs ir tas dāvs, kas šinī gadījumā diezgan daudz sanāk man redzētais otrs piecinieks spēlē, ja, un pirmais piecinieks nespēlē. Tā pagaidām šie visi rezultāti varētu pieskaitīt pa otro piecinieku, ja. Kaut gan, nu, lai arī manā komandā, es domāju, spēlētāji viņi jūt, kad viņi jebkurš ir svarīgs otrais un pirmais, vienkārši status ir otram piecniekam, ja. Tā kā tas ir mūsu progress lielākais, kas varētu būt, ka mums sāks iespēlēties pirmais piecinieks. Nu, tas nozīmē kādā veidā, ka atnāks divi traumētie, ja, un tie pārējie paredzēti arī dabūs višķi labāk sajūs sev, bet tas ir mūsu plus, ka tomēr tam mēs spēlējam visu komandu, ja. Un mēs gaidām, ka mēs būsim visi kopā. Šeit mēs vēl nebūsim visi kopā Jūrmo, tā kā cīnīsimies par tām emocijām, ja, un sesto spēlētājs, noteikti tas būs formā vienmēr, tas ir līdzjūtējs, ja, mums fani, un tā kā es teicātu, nu, viņš ir tāds svarīgs vairāk psiholoģis.
psiholoģiski atkal, ja tā Baltijas līga, viņi beigās tomēr izšķirsies play-off, jo tur gan visi tiek play-offos un tad nāk komandas no tās no tās FIBA līgas, tur no kausa lejā un tur ir tāds bišķiņ tāds haoss, ja. Latvijas līgā ir svarīgāk par tām vietām pacīnīties, lai dabūtu to mājas priekšrocību, ja. Baltijas līgā, nu, vairāk tur emocijas uzņemt, ja, ka piestrādāt kādas lietas, ja. Un mums kā tad vajadzīga uzvara, ja, tā šinī brīdī tīm mums vajadzīga uzvara, ja. Jāni, par Jūrmalas komandu, ejot laukumā, ko tu paturējis prātā? Kas ir Jūrmalas stiprās puses? Jūrmalu mēs esam spēlējuši jau arī pirmajā sezonā, kad bronzu dabūjām, un ar viņiem mums vienmēr tādi dueļi bijuši. Tā, bet viņiem ir diezgan arī nu, pamainījies sastāvs, bet tā jāuzmanās mums ir, jo viņiem ļoti daudz spēlētāji, kas var iemest, ir tieši nu, no ārējās līnijas un tā. Mums tu kā liekas mazliet pietrūkst, vai ne? Tādu metēju šobrīd. Metēju mums nepietrūkst, mums precizitāti pietrūkst, ir metēju daudz ļoti, bet kaut kā pagaidām, tā kā treneris teica, kaut kāds psiholoģiskais aspekts traucē laikam. Jo tā fiziski visi tie metieni, ko mēs darām, visi ir tā kā visi tehniski pareizi, bet vienkārši kaut kā tas pietrūkst laikam. Tu jau zini, ko tu pieskatīsi laukumā no Jūrmalniekiem? Garie spēlētāji man būs jāpieskata. Ziediņš būs noteikti, jā. Ilja Gromovs arī. Gromovs, Andrew Schmidt droši vien arī sanāk, vai nē? Varbūt Schmidt, nē. Viņi jau nezinu, vai šovakar tikai būs visu analīzes, šovakar mums būs. Tad šodien viss vakarā video apstīsimies un tad pateiks, kas kuram kāds darbs paredzēts. Jā, tiksimies arī ar Edgaru Štelmacheru, vai seko līdzi, kā viņam iet uzturēt kādas kontaktus? Tā diezgan pamaz uztur kontakts, bet cik es esmu skatījies, tā viņš tur maz spēlē ļoti. Un tā. Un kā tu pats jūties šobrīd sezonas sākumā? Tā, es jūtos ļoti labi. Šogad man bija tā sezonas beigās, man bija tā trauma, sāniskās ceļgala saites un ieplēsts bija. Bet pavasara viss tā kārtīgi apārstēja un tā varbūt ir tieši labi, ka bija mazliet atpūta vairāk nekā parasti vasarā ir, bet tā tagad tieši fiziski un vispār kopumā es ļoti labi jūtos. Pavasara kādu savu handbolu paspēlēji? Handbolu maz, bet tā diezgan daudz futbolu un šovasar sanās ļoti daudz pludmales volejbolu uzspēlēt. Jauna aizdrošanās ir. Un bija pat aizbraucis augusta beigās uz to Grand Slam posmu Polijā, kas bija Olštinā. Ar daudzcīņām vairs neaizrojies, vai ne? Ar daudzcīņām? Tas ir ar... Tas būs, skrien, peldi, lēnam. Triatlons tas būtu, jā? Triatlons, jā. Nē, peldes daudz par. Viņš arī peldi. Viņš aizmirst tās peldi basketbolu. Jā, tāpēc tā teicu par peldēšanu. Nu, varbūt arī jāpiemina nedēļas nogalē būs vēl viena svarīga spēle. Tā būs ļoti svarīga mums spēle. Jā, brauciens uz Valmieru. Bet jūs jau, protams, nedomājat, vai ne tā? Šobrīd galvenais Jūrmalas spēle. Nē, nu jā, mums ir kā, arī kā treneris pēc tam teica, Baltijas LBL tā kā, ir prioritāte noteikti klubam, bet Baltijas līga arī svarīga. Un tāpēc šitas mačs būs arī tā kā, sagatavoties sestdienas mačam ar Valmieru. Treneri, varam gaidīt varbūt Ronaldu atpakaļ uz Valmieru spēli? Nu, tā trauma ir tāda, ka gribās un visiem viņam gribās un to, bet viņi ir tik neredzami, tas ir muskuļu plīsums, ja. Viņam ir šodien tā pārbaudes, man liekas, ka tieši tagad kaut kur vai pirms bija, un tad mēs vakarā zināsim, ko tur, kas tur redzams, cik ir saudzis, ja. Nu, tur ir tā, nu, ka bišķi nedaudz ieplūst, tā ir divas nedēļas, un ja viņš saplēš kārtīgi, tā ir divi mēneši, nu ko tā darīt, visiem gribās un viņam gribās un viss, nu, bet man jau, nu kā, man, es vienkārši redzu, tas ir mans darbs un viss tā tālāk, es redzu, tāpēc saku, tie apstākļi, ja, ar ko mums šomien jāsadzīvo, jo sezona ir gara, ja, un mums jābūt sezonas beigās. Bet mums atkal jāpatur prātā, ka tomēr sezona ir īsa, viņi tūlīt pienāks jau un play-off laiks. Tā kā starp šitām divām filozofijām jāsadzīvo, ja, ka viņi gari un īsa, un te tieši atbildi paturot kausku. Mums ir vai nu pat tieši tā pat kā es pret Jelga un aizlaid Tyler, ja. Nu, varbūt es būtu izlaid uz trīs un atpakaļ, ja, bet nu, es biju nu, būtu ielicis tajā spēlē, ja, jo viņš jau bija. Te redzēja, ka redzējāt pēc tam pret universitāti, ja, to pirmo spēli mājās, principā viņš pavilka visu to komandu, jo mums vajadzēja kaut kāds atslī. Viņš viens pats izdarīt gan visu to lielo darbu, komandas ietvaros kā tādi, ja. Pirms tam neizlaidu, varbūt būtu izlaidus ar Jelgavu, būtu atkal sliktāk un atkal mēs kaut kādu viņu pazaudētu uz kādu mēnesi vai ko. Mēs noziedojām vienu zaudējumu, ja, un pēc tam, nu, tomēr mēs tas cilvēks, tomēr tas Tailors ir viens no tiem, ka tu jāpaklapē, jākan, nu, viņš ir kaut cik, kā viņš ir jauns vēl, viņam ir daudz tā pieredze jāsakrā, bet to, ko viņš jau var, viņš dod ārā, ja, un principā viņš ir progresējis, ja, no tā brīža, kad viņš atbrauc uz komandu, jo viņam ir ārzemēs pirmo reizi, viņš pirmo reizi vispār
vispār no Amerikas prom, pirmo reizi no ģimenes prom, ja. Un soli pa solim viņš iet tā, ka, nu, viņš ir pozitīvs un ļoti labi ir kolektīvai ienācis, ja. Un tādā veidā mēs viņu sataupjam, tad mums ir Rutkauskas tam tādi jautājumi, nu, ar Kristapu Miganēku būs, nu, tur būs vieglāk, tur kā būs saudzis, tad būs saudzis, ja. A šeit viņiem abiem diviem tās traumas bija tādas, ka, nu, tur tajā, kā, kur, kā ir, ka zīlē tajā kaut kādā, kur tie kafijas biezumos, tur, zinā, arī daktariem sanāk nedaudz, un daktars jau vienmēr pateiks labāk nē, jā. Nu, kādu viņam jāk pateikt ātrāk, jā, un pēc tam, jo pēc tam, kad tu pasaki nē un aizturi viņus kaut kādu nedēļu divām, neviens jau nezin, kā būtu bijis pirms, jā. Nu, un te ir, te tā daktara māk, ne pa ātri, ne pa vēli, jo šeit jau es nevaru to atbildību, nu, es nevaru pateikt, ja tur teiks daktara, ko, nu, tas nebūtu pareizi no manas puses, nē, spēlē, jā. Paldies jums šobrīd par atbildēm, dosimies nelielā muzikālā pauzītē un tad atgriezīsimies atpakaļ ēterā. Palieciet kopā ar mums! Atgriežamies ēterā, jūs klausāties Bumbu grozā un tikko ir izskanējusi arī Igora Miglinieka izvēlētā dziesma Dona dziedātais medus pots. Raidījuma otrajā daļā vairāk parunāsim ar galveno treneru Igoru Miglinieku par viņa piedzīvojumiem pagājušā sezonā Ķīnā. Igor, jūs bijāt Ķīnā, trenējāt komandu, pastāstiet vairāk par šo komandu, kas tā bija par komandu un kā jums klājās? Nu, es jau 4. Sezonu biju, tur tā Ķīna diezgan man austrumu tirgs, ja es tur esmu, nu, es, nu, salīdzinošies laikam visu laiku var dabūt to darbu, jo gan es ar Ķīnu es biju 5. Gadā Āzijas čempionāts uzvarēts, 6. Gadā Japānā, 2005. 2006. Japānā pasaules čempionātā mēs zaudējām Grieķiem, 8. Finālā, gan diezgan sīvāru visu jaunu Minks mums bija tā tālāk, un tad es... sanākās 12. 13. Gads es ar šo komandu, kas bija tagad, tā ir Guangzhou komanda, tā ir numur viens komanda Ķīnā, kur spēlē Idi Džans, kas bija 5 sezonas, pat varbūt vairāk NBA, un principā labākie spēlētāji, bagātākais klubs, varbūt arī nav tur kaut kā tomēr ar tām naudām, tur visiem daudz. Bet nu, tāds sakārtotākais, jā, un tās viņu, kā tas saucās, visu, es zinu, anglisks facilities, jā, un latviski tas ir, nu, piemēram, kā latviski, tās viņu iespēja, nu, viss, jā, nu, nevis iespējas, jā, varbūt, infrastruktūra, jā, viņa ap klubu, jā, vienkārši tāpēc, kad ir, nu, kā īpašnieki ir ģimeni, kam, nezinu, tur pus no pilsētas pieder nekustāmie lietas tā tālāk, bet tas reģions ir tikai 300 miljoni, ja, tās reģions, kur mēs bijām, ja, skaitās, un viņa tā ir galvenā pilsēta, tur trešā, ceturtā lielākā laikam, un tā vieta ir lejā pie Makao, pie Hongkongs, ja, tad tur subtropu silts visu laiku, dzīvo viņa īpašnieku viesnīcā 5 zvaigžņi, kur no luksus numurā viss tev sakārtots ir. Mums 3 pavāru komandai, kur savu virtuvu, ir sava zāle tikai, kur tikai mēs trenējamies ar 3 treniņu zālēm, ar basēnu, 6 celiņiem, 25 metrīgo, ar visām vannām, augstām, karstām, liela trenažiera zāle, ģērbtu kaut kādu, nezinu, 3 meeting room, salikt visādi ekrāni, tur augšā bīdās lejā, un neviens cits nemaisās, nu tas treniņu process ir vienkārši fantastiski, ka ar pirtīm iekšā, ko tu var, nu, tas ir tikai mūsu, bet ar visu to tomēr, ticiet man, piemēram, es ar lielāku prieku un ar lielāku to mazā Jēkabpils zālītē, ja, kas arī ir sakārtot, ja, ar ledus vannām, kas ir plasmas buņģa, kur kāp puiks iekšā pēc, un, zin kā, ledus, kur tur bija izbūvētas un tā tālāk, ja, bet, nu, tie mūsējie spēlētāji, mūsu eiropieši un latvieši ir 10 reizes augstāk pa ķīniešiem vispār attieksmē, mentalitātē un godīgumā un tādā un darba spējās, ja, nu, un tāpēc man ir daudz patīkamāk noteikti strādāt ar latviešiem un tie lietuvieši arī no tā neatpaliek. Un tur es biju noguris no tā, ka daudziem netur treneriem vajag, nu, viņi nemīl to, ko viņi dara. Viņi vienkārši, tos, nu, vienkārši tā, ka tur katrs cīnās pa savām darba vietām, viņi baidās viņus pazaudēt, un tā ir viņam liela iespēja, nu, tādā klubā strādāt un pelnīt, nu, tur jau ka pelni, tad, nu, spēlētāji lielākā daļa miljonāri, ja, tie visi zvaigznes, kas ir, ja, nu, un ja tur 12. Spēlētājs, nu, pelni 300 tūkstoši gadā, nu, tad varat saprast, ja, nu, tas, kas 12. Viņš brauc ar pēdējo Marsarati uz treniņu, ja, viņš tiek spēlēt 5 minūtes, ja, nu, viņš ir tieši pozīcija kā Jānis, ja, nu, apmēram 4-5 reizes vājāks pa Jāni, ja, nu, tādā, bet es domāju, ka viņa to arī, nu, viņa nemāk to izbaudīt, to, kas notiek, viņa ļoti ir, vismaz tā sfēra apkārt, kas, ko es saskāros, es nebija to nabadzīgākā puse, man tā tālāk bija, ja, kur tie cilvēki strādā uz ielām un tur tā, un viņi tur izbļodiņu apēd un tā. Šeit bija viss, nu, kā pilsētas mēri, bagātākie cilvēki klubs un tā, bet viņiem ļoti viss ir...
materiālisms ir tā, ka vajag spiež pa ausīm ārā, ja viņi tur. Un viņi viens otru, tas cilvēciskais, viņiem būs pazaudēta noteikti tā paaudze, kas tagad, nu tā paaudze, ko tagad, kas te spēlē mums šī paaudze, ja, kas, nu kā viņi nosauk to video, kas zem manīm nākamā, ja. Nu viņi visi elektronikā, viņi pat sēžot pie galda, nekomunicē, ēdot, viņi pat arī sūta izziņas pār pa galdu, ja, un smejās kaut ko tur ja ierauga, un visu laiku vienā rokā ir telefons, vienalga, vai tev teipo, vai tu brauc autobusā. Nu, un ja pār pa 30 gadu spēlētāji, viņš ir zvaigzne, ja, viņš ir miljonāra zvaigzne, viņš iet pa Ķīnas, vienalga, kur tur lidostām, ja, viņa cilvēks skrien, tur parakst. Nu, man te mums kāda komandā kāda 5 tādi, ja, bija, kas nerunāja par to ID Džani, ja, kas vispār, ja, super, un kā bija Jau Mings, ka bija, es to piedzīvoju, tad tur vispār visu ārprātā cilvēki lidostās ķērkdām, skrēja viņam virsū. Nu, šie ir nedaudz zemāks zvaigznes līmeni, bet Ķīnas līmeni zvaigzne. Viņš brauc uz spēli, viņam pār pa 30 gadu jau, un viņš spēlē to spēli, šaujumi jau kaut ko šauju visu to laiku, mēs pusstundu braucam līdz zālē. Nu, nu, viņš pēc tam iet iekšā, viņš kaut ko akal viņam teipo, viņš ir tik ekrāna. Nu kā viņš var pēc tam uzspēlēt to spēli, ja? Un, bet beigās dabūna tikai to, beigās dabūna, kas vēl ir? Viņi visi novels tikai uz ārzemniekiem, jo beigās man mammai bija slikti, vienreiz, nu, nevis beigās, bet situācija bija tāda, ja man mammai bija slikti, ja viņa dama insulta vai ko, un es sazvanos tajā brīdī, slīdz spēlēja stunda 30. Es izeju koridorā, kur liela, nu, zāli lielākā mūsu arēna Rīga, jo tā zāles 20 tūkstoši mūsējā, un pēd, moderni, pēc pēdējiem vispie, tur tādā pļā. Jā, uzcelt, nezinu, tās stāvvietas un viss bīdās, tur autobusiem braucam iekšā un izvēl līdz dušām var iebraukt ar autobusu, ja. Un tur viss. Mēs izeju koridoru un es runāju, nekā to tēvu, kā tur mammai tā tālāk, ja. Es laikam norunāju kaut kāds 15 minūtes. Un pēc tam bija pārmet, un tas ir stundu 30 līdz spēlē, kad kāds iet tur, kāds lēnām teipojas, kāds mētā vēl kaut kur. Nu, man bija pārmetumi par to, ka es nekoncentrējos spēlē. Jā. Nu, bet to, ka viņš šāvi un tur teipojot un guļot vēl zālē jau guļot un viņš staja pa viņus. Lok, zālē, viņam rokās ir telefons, ja, jau kad, nu, nu tā, un tas viss nogurdina, un tad es nogurdu no šitām visām lietām, ja, tur, jo viņi, nu, visu laiks uz citu rēķiņu grib sev glābt tādu, ja, tas nozīmē, tie ārzem treneri ir, mēs ar lietuvietu bijām, divatā lietuvietas bija Virginijus Mikalauskas, kas bija fiziskais arī teviem brīdā ASK Rīgā, ja, ļoti labs speciālists, ja, nu, mēs divatā individuāli, mēs esam sagatavojam divatā, Emanio Mudei, kas tāds 7. Draftā bija, viņš bija pie mums komandā, viņš ir spēlē tagad Denverā, ja. Un to mēs divatā, viņš nebija ne meštien treniņas taisīs individuāli, neko, viņam atbrauc visu tā viņa delegācija, advokāti, vēl tur tie lojeri un to viņi tur, mēs ļoti tā sapazināmies, ļoti labs konteksts ar viņa ģimene, mamma, brāļi, ja, un mēs ar viņu strādājam, un īstenībā viņi arī tur, viņš dabūja to mazu traumu, un tad tur arī viņi gribēja viltīgi tur uz viņu visu tā novelt un pamainīt viņu un nemaksāt un vēl kaut ko un šmaukties, viņu visu laiku melo, tas vēl ir smagi, ja, nu visu laiku, nu var kādreiz kaut ko samelo, ne, visu laiku melo, nu lūk, un tad tā mums tas darbs atkal to Emanuēl bija forši, kad es ar viņu strādāju uz tām tehnikām, visu metieniem, kurš nebija darījis nekad universitātē, ja. Un Virgīnijus, viņu tur atkal tām fiziskām lietām, un viņš bija baigi ļoti pateicīgs mums par to, tā es neesmu sazvanījies, jo man prieks par viņu, ka viņš spēlē arī, ja. Un tur ir, redz, tas mūsu darbs ieguldītais nav aizgājis, arī kaut kādu mazu pielieliņu esam pielikuši pie tā klāt. Bet atkal, tā kā es saku, tie pārmetumi mums, ja viņi meklē vienkārši uz tā, uz kaut kādas, vienkārši ne no šā, ne no tā, tikai drošības sev labāk noturēt vietas, jo viņi ir, jā, viņi ir slinki, un viņi vēl arī negrib progresēt, viņi neko negrib mācīties, tā kā ir, tā ir viņš. Un viņi dzer riktīgi daudz, jā, nu viņi dzer, nu viņi nodzerušies no rīta, atnāk, citreiz atnāk tas, kas skaities galvenais teners, viņš nu, tā nodzēries, ka viņam spēka nav, viņš noguļās tur, kur jāmusē tos spēlētājs, jā. Viņš noguļās un aizmieg. Nu, es vadu to treniņu. Nu, viņš labi tur mūs tās, viņš tur guļās stīkli, tur, nu tā, mūs tās iespējas tur tā, ka tā zāle fantastiska. Es vadu tos treniņus tā tālāk. Nu, bet tad atkal kaut kādā vienā treniņā, kaut kur es nezinu, pēc kaut kā man iesāpās gūži, ja. Un treniņš jau ir beidzies, palikuši 5 minūtes treniņā un spētāji vienkārši mētā iedot parastie pēdējie metieni, ja. Un tad tur skrien visi tie masieri, skriet kaut ko dotās bumbas, nu, ko viņi skrien, ja. Ar visām, nu kā, varbūt tā ar kurpēm, un viņi vēl skrien, viņi tās dod sliktās piespēles. Viņi vēl lien zem kājām, nu tur traumu var dabūt, ja, bet visi tiem, jo apkārt apkalpojušais personāls tur ir kāda 6-7, nu kā minimums, ja, viņi visi sāk tur dot tās piespēles. A man tajā brīdī man tiesāpās gūži, un es pagāju bišķiņ, nu tur pat zālē ir reklāmas, kas tas, kad iet kas skrejošās reklāmas, tieši tāda paškā, ja, visur eiro. Un es, nu kā, viņi ir diezgan lieli, es tā vienkārši atbalstos pret viņu, man baigi savilkt tā gūžas, un es notrenējis visu treniņu, visu izdarīs, ja. Es dabūju pārmetumu, ka es nenopietni treniņā attiecos. Es apsēdies, ja. Nu, un tā, nu, tādā veidā, nu, tad es biju tur arī jau sašūts bišķiņ iedevu
kā saka, pretī pastāvi pa sevim, bet neko tas nepalīdzē, tik un tā viņa teica, ne, vēlreiz šitā apsēdīsies, tad mēs, zin kā, nu, mēs varam pārtraukt darbu tiem, jo tas, tāpēc es domāju, kāpēc stāv tas vēl viens asistents, neko nedara, viņš stāv pie līnijas un neko nedara, bet stāv visu laiku, nu, un tad tas ir kvalitatīvāk, tā viņa sapratnēja, un tas viss var iedomāties, cik tas ir. Psiholoģiski grūti, un es tad domāju, es esmu kaut kāda luksus apstākļos, ļoti labi atalgots, ļoti, bet man dzīve aiziet, man nav, nu, kad tu dari kaut ko un tiem cilvēkiem, šeit pieņemsim, un tur mums gāja, mēs tur it kā uzvaram visas spēles, regulāro sezonu pēc kārtas, uzvaram, un tā beigās tīri arī viņi gribēja būt pārgudri, ja, un mēs zaudējam pusfinālu, ja, un zaudējam Pekinai, ja, un Pekina atkal kļuva par čempioniem. Un tas process, piemēram, tagad, ja, tagad pat arī, ka ir grūti, to, kas ir mūsu tie apstākļi, grūti arī psiholoģiski, ja, tas spiediens šeit, kas Jēkabpilī, ja, kā mēs gribam no tā izkulties, un viņš varbūt ir grūtāks, tur varbūt bija vieglāk tas viss, ja, nu, uzvars iet, tas iet, bet nē, nu, lai gan šis spiediens ir, nu, viņš ir, es arī nervos, ar tur nevar pēc tiem zaudējumiem, nu, neguļās tās naktas kaut ko domā, ko neizdarīja, kas jāizdara un tā tālāk, ja, bet tas ir citādāk, tas kaut kādā procesā un tas varbūt pat arī nosaukt neveselīgi veselīgs, ja, a tur neveselīgi neveselīgs, tas viss. Ka tu nomokies ar viņu. Tas ir tā no profesionālas puses, varbūt gribēju kaut kā tā pa pašu Ķīnu. Jā, kādi varbūt bija tādi lielākie sadzīviskie ikdienišķie pārsteigumi, kā tur norit dzīve, kā kāds viņa, ēdiens vai... Nu. Jā, jā, nē, nu ēdien to neviens, ja, ja tu nepadzīvo tur, tad tu nesaproti, kas ir Ķīnas ēdien. Principā no Ķīnas laikam visi ēdieni nākuši. Ir arī mūsu omas šmorētās vistiņas. Ir tāds, ir skābiņu zupa, ja. Nē, nē, skābu kāpo zupa, nevis skābiņu. Skābu kāpo zupa tāpat kā mums, nu, ir, tas ir no ziemeļiem viss. Nu, nav tā, kā liekas, viss ir rīsi un tas salds kāpā mērķis un tā, nē, nē. Tā viņi visādā grillā un to, nu, nerunāja par to, ka viņi ēdara viss, kas tur rāpo un tā tālāk, ja. Nu, viss sliktākais man bija tas, es saku, nu, jūs tos, viņi tikai galvojas, ka viņi ēda tos suņus, ja. Un tas, ka ieraudzīt to nodīrātu suni, mums, nu, abiem ar tvirju ir gīnius, mūsu pilsētā galvenais, ka viņi teica, kaut kur ēdot var būt, ja. Nu, viņi melo visu laiku, ja? Un tas suns un tās suna ķepiņas karjā, viņš nodīrāts uz ielas, viņš kar, nu, man tik slikti palika, ja? Tā jau ir citiem, nu, vienkārši iedomājoties par to gaļa ēšanu, ja, ka mēs kaut ko kādu galinam nost un ēdam, bet, nu, ka tas suns un nav pieresti, tas suns ir tomēr tā vēsturiski kaut kā gājas ar to cilvēku. Nu, un es viņam saku, kāpēc tos suns, kāpēc tos mazos putniņus ēdat tos, viņi saķer, jā, nu, visu, kāpēc, nu, tipa viņi, es saku, jā, jūs vēsturiski ēdāt, tāpēc, ka jums bija nebija ko ēst, tad bija nabadzība, jā, tad var būt. Tagad tas ir beidzies, jums ir pārpilni, viņi atstāv uz tiem galdiem, sasūt, un tad viss tur paliek, ja, un tad tas sastum kopā, un es nezinu, kur viņi gāž to visu, ja, nu nezinu, lai cerams, ka viņi kaut kādu, nezinu, tur cūkas baro vai ko pēc tam ar to ēdiem, nezinu, ko es nevaru pat iedomāties, viņi gāž tur pat arī, tur, kur viņi ēd, tur viņi arī gāž, tur viņi izkārnījās, tur viņi nospļaujās, tur viņi atkal apsēžās un kaut ko un tā tālāk, ja, viņi atkal vienā sekundē var uztaisīt fantastisku infrastruktūru, fantastisku vienkārši, ar ceļiem, ar zaļumiem, uzreiz visi tie koki izgrebt uz to, nu, piemēram, kas izgrieztie, ja, tur zaļumiņu bumbas un kaut kāds zvēriņu un uzreiz kaut kāds koki ar skaistiem ziediem, ka es pat nezinu tos viss, ja, tā vidi. Un atbrauc pēc 2 mēneši, jau piecūkāts samētāts un vēl, ja. Saku, nu, kāpēc jūs tā darīt, jūs taisam, tur pat tā kā, tev pat tā kā sacūkojat, ja. Nu, un tad arī tā varbūt, ka teju un viss ir sakārtots un solis blakas ir, nu, vienkārši miskast. Un, bet tāda miskast, kad arī ar, nu, tikai, ka dizentērija tas ir minimums, ka tu tur iekāp tur, ja. Un tā dizentērija viņiem skaitās pilnīgi tāpat, kā mums nošķaudīties, ja. Saindēties viņu visu, viņiem to uzreiz tās tabletes, viņi, ā, reku, tas saindējās, tas nevar rīt spēlēt, tas saindējās. Nu, zin kā, tu sapēj, tos suņus, tarkāns, vārdus, kas tur, zin kā, cits paņem no zemes, kaut ko citu, ja, tur iedod, un, nu, kā, no zemes pacelc un apēsts, un tur skaidrs, ka tur ir dizentēri, varbūt, ja. Bet tā, ka līdz tik atkal lepni, ka nevar iedomāt tādu restorānu, ka nevar iedomāties ar apkalpošanu, ar visu to servisu, ne tādu smalkumu un tā tālāk, ja. Līdz pat arī, nu, kā uz ielas, ka tu tur apēdi vienalga, kas tur ir. Pagreba turpat, nu es Pekinā, ka bija tas kanāls, nu vā, kanāls, nu kā viņš nevar pat nosaukt pa brūnu, viņš drausmīgs tas ūdens, ja. Es braucu tur ar mašīnu garām, skatos viens mazgā lapas, ja, nu tur salāta lapas mazgā, tur ir tēdīs, un pabrauc tā blakas, viens tur čurā iekšā, viens čurina bērni, viens atnāk miskastiem ir tur iekšā, un tas kanāls iet caur to Pekinu, un katrs dar, ko grib, viens ieliec nopeldās, ja. Nu, un sākumā jau baigi smagi pie tā galda sēdēt ar viņiem, jo viņi visi atraugājās, lai ir gāzes, ja, visi normāli, un šļaps
brokastiņu tā, ka vispār vāks ir, un nesēdēt, ja tu nesēdēs pie viņam vien galā, tas nozīmē, ka tu esi arī viņu, nu kā, nu, tu arī ne, tas arī tas pats process, ka tu bišķiņ atbalsties, tu jāsēž obligāti pie tā viena galda. Nu, beigās es jau tam Virginijam sakāpsies, ka es vispār pat nereaģēju, jo blaks man tā, kaut kas vēl piesēdās, tad viņi sadzerās kaut kāds no tiem vadoņiem, jā, vai kas līdz. Un tad viņš tāds vēl piedzēries, vēl šļapstin un tur un to, un nu, nav viegli, tur es domāju, ka apetīti kādam no mums uzreiz pāriet. Nu, jums, piemēram, pirmo reizi es nevarēju paēst arī, apetīti galīgi nebija, nu, tajā brīdī. Nu, tā lēnām pierod un sāc ēst, jo tā jau tas ēdiens jau ir, jā, ar to, ko mēs, kā mēs ēdām un kur mēs ēdām, mums jau bija, mēs kā kungi, tur viss, ko var iedomāties labāko, jā. Kaut kādas atšķirības, piemēram, treniņu procesā vai kā tiek, kā fizioterapeits strādā, kā medicīna strādā Ķīnā? Medicīna, jā, no tā arī mums savs medicīnas centrs bija savs, vienkārši savs, tikai ar vienu dakteru un diviem šitiem te, kas mums ir ar diviem uldiem, jā, vienu dakteru. Diviem tādiem tā kā mūsu uldiem. Un jā, tā Ķīnas medicīna arī, un viņi tik un tā neizdod līdz galam. Ja viņi arī man kaut ko pārsteigt tur ar adatām, tad viņi tomēr neatklājās līdz galam. Savus ķīniešus viņi ārstē līdz galam. Tas ir viens treņu process, viņi visi ir paņēmuši no mums, jā. Pirms tam tad tur bija Del Harris bija sensen atpakaļ 2004. Gadā, pēc tam Jonas Kazlauskas bija, tad bija Grieķis, nevis Galis, bet otrs, kas spēlēja kopā Janakis, jā. Janakis bija, tad es pats es bijis, jā, tur daži serbi. Nu, viņi paņem tos fingrēms, paņem tos sistēmu, kaut gan neiedziļinās neko, jā. Nu, un tad viņi vienkārši drillē, tas, kas tur ir tos fingrēms, tas ir, ja viņi paši palikuši. Tā jau viņi liek trenēt mums. Viņi jau gudri liek, mēs trenējam visu, ja? Un pēc tam, kad nāk, nu, tur televīzijas vai kaut te viņi ir, ja? Un spēles, un tā viņi tās mājiņas tais, un galvenais, ka viņi pēc tam iejaucās iekšā un visu sabojā. Tur jau tā lieta, ka viņi negrib, viņi nesaprot to, ka vajag palaist, viņi jau iejaucās, visu sabojā, un beigās parāda uz mums, ka mēs esam vainīgi. Jo mēs trenējām, jā. Nu tā kā tāds ir, tas tā tur ir, tad viennozīmīgi vienkārši, ja kāds brauc, varat uz Ķīnu, uz darbu, varat pakonsultēt, kas ir, kā jāizdara, kas jāizdara, lai saglabātu darbu, jā. Es varu nokonsultēt, jau es domāju, ļoti augstā līmenī, kur ir jāuzmanās tādām lietām, kas jāizdara citreiz smieklīgi, bet, nu, tas jāizdara, ja tikai saglabāt darbu. Nu, tā ko jārēķinās, ka tu brauc uz turienā. Tā kā tas ir, bet, nu, dzīvē tāda, arī tā super skola un sajūtas, un tas nav aizbraukt uz Ķīnu un pastaigāt pa to Ķīnas mūru vai kaut kā apstīties to pazudušo pilsētu un atbraukt mājās un uzēst kaut kāds ēdienas. Te neko nesajūtu, jo viņas nejūta tos ķīniešu. Padzīvot, tad ir. Un ir, bet gadās arī, kā es pabeigšu, es arī satiku interesanti cilvēks, kas pieņemsim, viņam ir ļoti tā tējas pasauli, fantastiski. Viņam ir tējas pilsētā, iekšā ir tējas pilsēta, kur tikai tējas tie visi no veikaliņi, un viņi tā kā tādi, nu tu ieej, jebkurš te uzreiz uzcinās ar tēju, to viņi var parunāt. Un tad tie, kas atkal taistās tējkaniņas, tējkaniņas maksā no labi, tāds, kas maksā 5-10, tas neko, nē, nu jāsāk pirkt, pieņemsim, no kaut kādiem krim normāli, no 50 eiro, līdz maksā līdz 150 tūkstoši, vien tējkaniņa, tādās cenās, ja, un 150 tūkstoši, nepārklausies, 150 tūkstoši eiro tējkaniņa no viņiem tiem, un tur ir vesela māksla, ļoti, ļoti interesantām tējām, tējas, tās plantācijas, no kurienes, ko un tie cilvēki uzreiz interesanti. Mēs bieži braucam pie viņiem, lai vienkārši arī satika kādu, nu tādu, uzreiz ir citādākas emocijas, un viņi arī dāvāt priecīgi, dāvāt emocijas priecīgi, viņi, vienmēr, es nezinu, pat nevar jau beigās, jau vienkārši viņi uzdāvina kaut kādas tējas, tad mēs kaut ko speciāli arī nopērkam, ja vienmēr kaut kāds, bet tāds dāvans viņi arī, ja dāvina tāds, nu, tur, es zinu, tā tēja maksā arī, nu, 250-300 dolāru kilogramā, jā, tās tējas tādas, arī tā viņas tās normāli nerunāja par dārgām, kas 1000 maksā kilogramā. Bet ir arī viņās, tur ir iekšā baigā filozofija, un es iemācījies arī tas tējas liešanas, bet es tā baigi neaizrāvos. Es māku, viss zinu, un lietuvietis ir tā aizrāvies, ka viņš tur mājās salicis, viņš saka, zin, kā tur viss tās teikanis. Man nav viņas kādas 4-5 teikanis, katra savu, tur savu domiņai, kā tā strūklā jālīst. Interesanti, jā, tā mēs kaut vai to aizrāvēmies, mēs ar lietuvietu bieži gāju pie viņa numuriņa, un tā mēs tur dzērām tās tējas un runājāmies, un tad es lai viņš tur lej, un tā man bija forši, nu tā. Tējas ceremonijas, jā. Jāni, tu varbūt arī esi bijis Ķīnā? Nē, neesmu bijis Ķīnā. Ir gribējies aizbraukt Ķīnā, man brāli bija Ķīnā pirms 2 gadiem aizbraucis, bet tā kā treneris teica, laikam, ja tur nepadzīvo tāda, tur visu līdz galam neiepazīst, bet tad, tur, kur viņš bija lidojis sākumā uz Pekinu, protams, tu visi Ķīnas mūri, un tad bija vēl iekšējais pārlidojums uz tiem karājošajiem kalniem, kas bija no Avatar films vai kā, kaut kur uz dienu daustrumos tur. Un tā to, ko viņš tajā brīdī redzēja, divās nedēļās viņam patikās ļoti. Bet laikam tā ir savādāk, ja tur es uz vietas strādā un tā.
Tas basketbols atšķirās? Mēs zinām, ka Eiropas basketbols atšķirās no Amerikas basketbola, un kāds tas Ķīnas basketbols ir? Tur ir tie ārzemnieki ir divi, jā, citās, tur tā sistēma arī, vienā komandā drīkst būt trīs, vienā drīkst būt tikai divi ārzemnieki. Tad ir uz laukumu drīkst būt viens ārzemnieks, divi ārzemnieki drīkst būt divas ceturdaļas. Ar tiem, kam ir trīs, tie var ar divas ceturdaļas, bet nedrīkst pēdējo ceturdaļu. Nu, ir tā, ka, lai jo sarežģītāk, lai atliekt atpakaļ pie Ķīnas basketbola, jā, tad tur ir testi pirms, čempionāti, testi. Un ja tu neizpildi testu, tu nevari piedalīties čempionātā. Testi ir tādi, pieņemsim, ka tev jāmeti 3 minūtēs, tev jāmeti trinīši un lieliem divīši, un 20 tev jāiemet 15 trinīši 3 minūtēs. Ja kaut kas tur bija, kas ir ļoti mierīgi izdarāms, bet tu vari iemest 15-15 un to neļaus spēlēt, jo tev jāpaspēj izmest 24. Tas nozīmē, tev labāk ir izmest, tu nevis labāk, bet tev priekš testa likšanas tev jāiemet 24-15, jo 15-15 nedara. Tu nedari līgai, ja tu meti 15-15, nedari. Tev jāpaspēj izmest, un tad vienkārši skrien un lādē pa to grozu, un kas notiek? Reāli tur vēl ir spiešana, svara spiešana, pēc tam skriešana 3 reizes pa minūtei 17 tie laukumi, ja, ko principā neizdara gandrīz, vai nu to nevar izdarīt, ja tie 12 spēlētāji, nu 9 neizdara, ja. Ja vienu testu tu neizdara no 4, ja, tu nevar spēlēt čempionātā, bet tu var samaksāt sodu naudu un spēlēt, ja. Nu forši, ja. Un īstenībā, ja es paņems, un neko nevar komandas tie vadība neko, ja es nopirtu spēlētāju, ka nav metiens, es gribu tikai, lai viņš liek blokus, lai viņš liek blokus, ja, un lai cīnās pa bumbam. Katram savu, pareizi, katram savs. Nu viss, viņš nevar spēlēt, jo viņš nevar iemest. Nu viņš to testu neizdarīs nekad, ja. Līdz ar to, principā, arī nedrīkst to sodu maksāt. Īstenībā tas pirmais likums ir, ka vispār nevar. Viss, ja nav, tad nav, jo viņi tā uzskata, nu, tāds neder līmenim, ja. Testi vienkārši pilnīgi muļķīgi, ja, nerunājot, varbūt tas tikai bench spiediens. Nu, un tad viņi atkal kaut kāds zem, bet tā maksāšana jau ir zem galda maksāšana. Līdz ar to kaut kā vakarā neviens nenoliek, un augšu viņi tur liek 3 dienas, tur staigā kaut ko liek tos tests, un tad, jā, no rīta izrādās, viss komanda tomēr nolika, kaut kā tur saskaitīja, ka kaut kā citādāk bija, ja. Nu, un tad tas spēles stils ir tāds, kad spēles stils ir, nu, jā, tie ārzemnieki ir ļoti labi, tie pat ir vienmēr arī pēc Ķīnas vēl parakst uz play-offiem tiek uz NBA spēlēt. Viņi netiek pirmā pieciniekā, bet viņi tie, kas nāk uz mājiņu, tā kā mūsu Will Bynums aizgāja uz Washington, ja, uz play-offiem viņš uz mājiņu gāja. Tā kā viņi pa kaut kādu 7, 8, 9, jebkurā komandā tur parakstīja, es nezinu, tur 12, 13 parakstīja uzreiz NBA, kā beidzās Ķīnas. Tā kā tie ārzemnieki ir ļoti labā līmenī. Viņi arī divi tā spēlē. Mūsu komandai tā priekšrocība, ka, nu, kā tur ir, tā kā es teicu, viens varbūt viņš uz laukumu, pēc tam tikai divi, ja, tur pa ceturdaļām, bet mums tas ID Jones, ja, viņš ir kā NBA spēlē. Nu, viņš NBA spēlētājs, viņš kā ārzemnieks. Līdz ar to mēs laika uz tā rēķina, ka viņš uz tā laukumu var būt visu laiku, ja? Nu, tā ir tā priekšu. Tikko sanāk tie trīs ārzemnieki, kam ir trīs, ja? Tur septiņas komandas drīkstēja trīs. Tiem, kam tu uznāk tie trīs amerikāņi, tā viņi vienkārši sāk uzreiz vienalga, kur komanda sāk tev raut gabalos, jo, nu, ķīnieši nevelk. Viņi nevelk tāpēc, ka viss tā sistēma viņam ir novecojušas, un tomēr tie ārzemnieki viņi aizbrauc, viņi patrenējas tur, kur vajag un kā vajag pareizi, ja, un viņi tikai atbrauc uz sezonu 2 vai 3, bet viņi visu laiku tajā sistēmā, ka viņi pirmkārt psiholoģiski nomocis, jo viņi trenējās caur gadu, jo viņi maksā caur gadu, tad viņi uzskata, viņam jātrenējas, viņi nedod vispār brīvu, līdz ar to tie spēlētāji tik meklē kādu robu 2-3 dienas, lai piedzerties tā, kad vispār nevar ne pavilkt kājas, ne galvu, un tad viņi vemdam tur nāk, ja piedzerās izvemjās, tad tas ir vajag forši, jo tad ir riktīgi, nu tad ir smieklīgi, tad ir nodots kā vajag, ja. Ja nenovemjās un tā, un nekas slikt nav, tad tā nav un nebija dzeršana, ja. Nu tad viņš pēc dienas nāk, viņš saka, ka viņam slikt, ka viņš nevar trenēties. A, kas bija, nu viņš zinkai dzērs un baig tas tā uzņēma, nu dzērs, nu tad jāizlaiž treniņš, ja. Un tādam zvaigznei, ja mēs neko nevaram padarīt. Viņš būs dzērs un ja mēs kaut ko sāksim protestēt, tad to lietuviet, tad mums būs jāatstā klubs. Vienkār viss mūsu darbs ir nepareizs, vai nu es atstutējos tur nepareizi, ja, vai es piezinīju savai mammai 2 stundu iepriekš, ka viņai pirms spēles tas nenoskaņojos, ja, ka viņai tā tālāk. Nu un tā viss uz mums, nu, un tā arī viņi spēlē, jo viņi tikai atspēlē numuru, pelna lielas naudas, zāles ir, nezinu, kādā veidā, nu viņi fanu arī, jā, ir pilns, no 5 līdz 20 tūkstoši katra spēle, no 5 līdz 20, tur arī tīri, arī un cenas nav mazas uz tām biļetēm, es domāju, ka ļoti labi arī klubi tīri no biļetēm pelna, un zāles daudz labas, nu arī vēl vecā tipa zāles, citreiz aizie ir, citur ziemeļos ir, un vēl tur tā zāles, kur ir, nezinu, plus 10 varbūt jāspēl un spēlē, tur jakās sēd nenormāli augst, dabu, nu nenormāli augst, tur, nu, īpaši vēl nosēdēt, nu, tāda līmeņa arī vēl tur, un tad aizie kaut kādu pilnīgi komfortabu, pilnīgi
pēdējā līmenī, tā kā Pekinai, tā kā mums jau Olimpiskā zālē Pekina spēlē, un nu, tur atkal vispēdējais līmenis. Tā kā un tā tie ķīnieši spēlē, tā viņi trinās tur kaut ko. Un 20, viņi spēlē pa 3 spēles nedēļā. Vispār, vien divas spēles pēc kārtas, aizdot 2 dienas brīvu, nākušās 1 dienu brīvu, 2 spēles. 2 dienas brīvs, 1 spēle, 1 dienu brīvu, 1 spēle. Nu tā visu laiku. Mēs nospēlējam 3 mēnešos 38 spēles. Un tas ir, nu, 90 dienās 40 spēles, ja. Un vēl visiem pārlidojumiem, kuras laiku jālido, 3 stundas, 2,5, 3. Tāds 2 stundnieku lidojumi, tie vispār smieklīgi bija tā, nu 3,5, 4 lido. Vienbrīd jau bail bija, bet beigās, ai, jau bija vienalga lido, tur, nu. Kaut kur lidojam uz tiem Ina Mongolija, kur tur augšā, skaties tie kalni, sniegi, kalni. Sēdi tajā lidmašīnā, tiem ķīniešiem lido kaut kur un domā, Johan, aizies atkal tur, to trulo treniņu, ja, ko pēc tam pirms spēles jau vada tas galvenais, kas skaitās viņam, tas ķīnieši, ja, tev tāds. Un viņš, un tu visi zini, ka viņš, nu, tikai arī atspēlēs numuru. To pamētās, ko ies to kaut ko, nu, bez emocijām, traki. Un paldies, Igor, priekšstats mums ir radies par Ķīnu. Bet ir jau labi sardzināšas lietas, jā. Ir labi. Nu, jā. Ne, pas, visi jau nevar izstāstīt līdz galam, bet nu, tās ir galvenās emocijas, tomēr tas grūtums tomēr ir. Bet ja vēl būs iespēja broksēt? Nu, es šobrīd emocionāli nē, bet nu, tie ir varbūt jau zināt dzīvē, jo katrs mēs tomēr tā ir tīpaši, nu, ģimeni un vēl tā tālāk, nu, ja kaut kāds varbūt peļņas pēc, jā, aizbraukt nopelnīt, bet nu, pēc kaut kādas pauzes, nezinu, 3-4 gadu vai ko, tie nekad nezinu, ja kaut kādi kā tie piedāvājumi, nu, bet labprātāk es būtu uz vietas, labprātāk šeit ar Jēkabpili ar uzvarām mierīgi un varbūt negrābt nekādas lielās, nezinu, peļņas vai kas, bet emocionāli tomēr tā dzīve, tad te ir viņa produktīvāk un foršāk, un tu te nejūti, ka viņa aiziet tev pavēlt, jā. Paldies, Igar. Es domāju, ka nākamajā redījumā mēs varētu uzaicināt jauno lietuviešu spēlētāju Modestu Kumpi, ko mēs esam jau iepazinuši kā lielisku dankeri. Arī tagad oktobra LBL top 10 ir veseli divas epizodes ar Modesta dalību ar diviem skaistiem dankiem. Tātad nākamajā redījumā viesosies Modests Kumpis un droši sūtiet viņam jautājumus un sūtiet jautājumus uz e-pasta adresi studija@radio1.lv un kāds no jautājumu iesūtītājiem laimēs basketbola kluba Jēkabpils krūzīti. Redījuma noslēgumā vēl atgādināšu par rītdienas spēli. Tātad rītdien, trešdien 11. novembrī, notiks Baltijas basketbola līgas spēle pret Jūrmalu Fēniks. Un Jūrmalu Fēniks mēs uzņemsim savā laukumā Jēkabpils sportenamā un spēles sākums ir 18.30. Un es gribētu iebilst, ka noteikti gaidām visus fanus. Un šis tāds brīdis, kad katrs no jums var sev pajautāt, vai jūs esat īsts basketbola kluba Jēkabpils fans un atcerēties visus tos skaistos brīžus un skaistās emocijas, ko basketbola klubs jums ir dāvājis pēdējās sezonās. Un noteikti šajā sezonā tādu brīžu vēl būs daudz, tāpēc nāciet, atbalstiet komandu un rītdien visi kopā, tad dosimies pretī tai uzvarai. Vēl atgādināšu arī, ka sestdien ir vēl viena spēle šajā nedēļā basketbola klubam Jēkabpils. Tā būs Latvijas basketbola līgas ietvaros, notiks izbraukumā Valmierā un pretiniekos Valmiera Ordo komanda. Šo spēli varēs skatīties arī LMT Straumes nodrošinātajā tiešraidē. Tas arī šodien viss. Paldies, liels, ka jūs atnācāt. Un, Igor, paldies par tik interesantu stāstījumu. Ja, es būtu zinājis, tad man bija jānaskata suvenīriņš no Ķīnas, bet es braukšu mājās, tad es kaut ko atradīšu jums lēmas rādio ir. Jo Ķīnas tie visi es ticu kaut tiem, kaut tā ir viņa spēcīgā pustā vēsture un visas tās lietas, kas ap kaut kādām lietām un ap tādām dziļums ir, bet to, ko no malas man liekas, ka viņi sāk to pazaudēt, ja? Jo viņi pāriet, tā kā es jau pirms tam minēju uz to materiālo pārāk daudz, bet ir cilvēki tomēr visur ir arī un ir tas dziļums foršums. Un tad es, jā, no turienes atvestās lietiņas, viņas ir spēcīgas, es domāju, ka jums rādīju arī, tas dos kaut kādu pozitīvo un tādu man, gan jau būs man mājas atradīsies kaut kas, ko atvest jums. Labi, paldies. Jāni, turies. Paldies. Paldies, ka atnāci. Paldies, ko aicināji. Jā, paldies, klausītāji, jums visu labu. Atā. Otrdienās, 16.10, Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā. Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījuma saspēles vadītāja Lāsma Irša. Raidījuma atkārtojumu klausieties trešdienās, 16.10. Basketbola klubu Jēkabpils atbalsta Jēkabpils pilsētas pašvaldība, LZ Cargo, SIA Jēkabpils PMK, SIA Pata, SIA Miko, SIA Latgran, SIA Baltic Hotel Group un akciju sabiedrība LNK Industries.